Jā, ot, atbraucu atkal pēc darba. Nu, burtiski 5 minūtes no mājām. Mežiņš. Nu, ot, atradu te veco ceļu, iespējams. Nu, es jau pat negribēju filmēt. Jo, nu, likās, ka, nu, bļaķi būs kā parasti. Jo, nu, nekad jau nav. Bet šoreiz ir kaut kas, jā. Ot. Aproču pogas, tās sudrabnieks. Tā, nu šitā aizmugure. Nu, tāds diezgan skaists. Nu jā, ot. Vesel galvenais. Viņi tur kruķījās un... Nu, baigi priekš tādām vietām pat šosē var dzirdēt. Nu, tā. Nu, ot. Nezinu, to sudrabiņu izraku. Bet domāju, pastaigā šādi, tad baigi daudzas, kā tas korķis ir cauri, draku. 15 minūtes pastaigāju. Nu jau kaut kas tāds jau salācās vecā pogatāja. Tu vēl kaut kādu sūdu izraku tikko. Kaut kādu pavacāku. Nu, huj, zinu, laikam jāstaigā te būs. Kaut kas te ir. Tur mašīnas brauc tālāk. Riktīgi labā vieta, ne? Es izraku kaut kādu sūdu, bišķi ar šotku patīrīju. Kaut kāds, ķipa no krāsainā tāds zaceps. Otrā pusē var redzēt, kaut kur viņš stiprinājis klāt, tur āda ir. Nu, huj zina, es nezinu, pirmais variants ir no kaut kāda zobena vai kaut kāda tāda vērķa, kaut kāds zaceps. Nu, tā, pagaidām normāli priekš stundiņas. Es, protams, musars daudz, bet tā ir vēl. Tas laikam, tas zviedrinieks ir ar F purtiņu. Kaut kāds, huj viņi zina. Nu, uz šeķīs otru pusi vispār plika ir. Bet, nu, laikam sudrabs, jā. Nu, tā. Grozīties. Nu, musars nāk, jā. Jā, ir musars, da huj arī. Nu, bet tā šis ir interesantais musars. Ir, Paraks bank. Aiziet. Noteikti no sudrabenai, gan jau gan nav. Nu, tā. Tā, parakts. Norādīšu baigi, kur sēdē kaut kāds atbrauks. Nu, tā. Nu, jā. Par, divām ar pusi stundām jau. Nav tik sūdīgi tā. Zviedra monēta, kaut kāds 1,7 līd ārā. Nedaudz tajā bija. Ir legāls, var ņemt. Nav jābūt uz muzeju. Nu, ko tā. Tā. Esmu atkal atpakaļ šajā slepenajā vietā. Bija doma nebraukt, bet atbraucu, jo, nu, dieviņš tā bija lēmis. Tā kā, nu, uz vienu aliņu nobraukšu garām. Nu, jā, nu, ot, pagaidām ir kaut kas tāds. Nekas dišs nav. Bet, jā, te iznāca tikko tāds ripulītis, jau cerēju, ka monēta, bet nē, ir poga lielā. Par kuru viņa tāda slika? Es nezinu. Kaut kāda tāda interesanta. Nu, labi, stāvējam tālāk. Beidzot pirmā monēta šodien. Jā, šī gan ir par jaunu priekš manis 80. Gada. Džesiķi kopēk! Kopēk! Aiziet! Rock'n'roll! Nu labi! Nekas ārā mest arī tādu nevar. Nu viena padoma neiznāca. Šodien jau otrā. Tā. 61. Gada. Šitā te. Divu kopēk. Nu. Nu, cerams, ka kaut kas iznāks. Sanāks būt tā, ka es būšu atsūkājis šodien. Bet, nu, neko darīt. Nu, tā kā, gan jau, ka arī racējs skatās. Es tā domāju, varbūt kāds ir atstājis šo zābaku. Racējs pazaudējis savu rakšanas zābaku. Glamūru no izējamo rakšanas zābaku. Un atstājis šeit. Tā kā, nu, ja kas, tad rakstat man. Rāpjos augšā.
Bet jā, tā arī bija signāliņš. Signāliņš. Un tā, Pugovica, misters Pugovica iznāca. Tā arī tāda veca, nu hujiņas, kaut kāds 780 sākums, man liekas, tāds bija. Nāc podziņu, fetišis, ne eksperts, bet nu man tā liekas, jā. Salīte. Tā ir pienācis šis mirklis 24 stundas vēlāk. Un tā, nu šodien daudzuma ziņā laikam ir vairāk. Bet nu tā nekas iedzīgs nav pakramais vecs tāds. Interesants diezgan nofokusēmās es tāds. Nē, tāds Antikju. Nu, vat podziņa tāda kabatā nodrāzās. Kaut kāds hof tur ir. Tur apakšā, man liekas, ir Rīga. Nē, hujiņi zinu. Jā, ir Rīga. Kaut kāds hof. Un otra mums ir, jā, mums ir gan Rīga, gan Jelgava. Tā. Tur mitau rakstīts apakšā. Nu jā, šitās padomenes, tās nav jēga. Nu jā, nu šis ir tāds. Nu, protams, vēl ir draudziņš viens atrasts. Mirušais draudziņš. Bet nu jāņem ciet, šis normāls. Brigadīts, kā saka. Es nezinu, tas kaut kāds suns, bļa. Huļu, nezinu, kas tas ir. Nu, tā.